Ira, pagod. Dit. Aí, velho, gás e dó. Oi, Irina. Tā mēs redzam, ka pie stūras ir Ainārs. Vai nē, nē, stūra ir otrā pusē. Šī ir Langļa mašīna, pie stūras ir Ivārs. Es kaut ko. Nē, es nebiju. Zini, ko es gribēju? Kad tu nopro... Pakomentē! Nu, nuspēj tas pie no... Zini, ko es gribēju?